par pirmo vietu būs ļoti, ļoti interesantas. Kucārs, Karro, Sabolis, Rosjorgs, Macuks. Šie ir pieci vīri, kas noteikti var pacīnīties par uzvaru un to arī darīs. Cīņa par Vaidavas kausu tieši tagad uzņem pašu savu kulmināciju. MX1 karaliskā klase, top sportisti no Latvijas, top sportisti no Igaunijas. Tūdaļ pat jau starts elitārai MX1 klasei un uzzināsim Vaidavas kausa ieguvēju. Daudz cilvēki ir sanākuši kājās stāv, gaida šo elitārās klases startu. Un tūdaļ pat arī tas varēs sākties, dāmas un kungi, MX1 klases starts aiziet sāk. Sabulis labs starts, vēl labāks starts izdodas Matīsam Karro, kurš arī šoreiz paņem šo holšot balvu. Izskatās, ka baltajā formā braucošais Matīss Karro ir pirmais tieši tā. Kārlis Sabulis otrais, līdzīgi kā pirmajā braucienā. Šādā secībā abi sportisti aizbrauc trasē un trešais ir Karels Kucārs. Pirmā brauciena uzvarētājs ļoti līdzīgs starts, tāpat kā pirmajā braucienā arī šajā. Karro, Sabulis, Kucārs un tālāk jau jāskatās, tur ļoti, ļoti sīva cīņa. Daniels Leoks ir izgājis startu otrajā braucienā. Daniels Leoks šobrīd ir piektajā pozīcijā. Viņš noteikti sagādās daudz galvasāpes arī pārējiem braucējiem un neļaus, teiksim tā, nevienam. Tāpat vienu uzvarēt. Kārlis Kalējs ir uzreiz turpat kaut kur 8. Pozīcijā. Viņu var atpazīt pēc šīs spilti zaļās krāsas un arī baltās. Kārlis Kalējs pirmajā braucienā ierindojās 7. Pozīcijā. Nu un redzēsim, kā viņam izdosies nostartēt 2. Braucienā. Karro katrā ziņā atkal ir paņēmis teicamu startu. Ja viņš uzvar otro braucienu, viņš kļūs pirmo reizi karjerā par Vaidavas kausa ieguvēju. Tagad viss pats ir, viss ir Matīss rokās un lūk arī Matīss ir redzams ar 91. Numuru. Otrais Sabulis, trešais ir Kucārs, ceturtais, atvēl, trešais nav Kucārs, Toms Macuks ir trešais, ceturtais ir Karels Kucārs, piektais Tanels Leoks, sestais ir Kristers Drevinskis, arī augstā pozīcijā šobrīd un tālāk jau ir Kārlis Kalējs. Tā kā šādi šobrīd ir izretojušies sportisti un gaidam arī pirmo laika atskaiti pirmos rezultātus. Matīss Karro ir vadībā. Vēl viens lielisks starts Matīssam Karro un aiz viņa uzreiz ir Kārlis Sabulis. Redzam jau šeit cīņa starp 401. Numuru Būmani un tur nemaldos Kariju Suharževski. Tā ir cīņa nedaudz tālāk. Rezultāti tabulā, bet mums interesē pati spīca Karro. Atkal brauc ātri, atkal ir šobrīd ļoti labs sākums, bet nu nekur tālu nav ne Macuks, ne arī Sabulis. Nu, Kucārs nedaudz iepalicis, Tanels Leoks ar Kucāru, Igauņa Glūna. No muguras latviešu trīniekam, tā kā Macuks arī. Redzēsim, vai viņam izdosies šo ātrumu noturēt, kāds ir pašās sākumā. Aiz Leoka ir Drevinskis, Hermans, Rosjorgs un Kārlis Kalējs. Arī Stiķers 10. Pozīcijā. Nu, principā visiem tiem, kam jābūt 10. Kā tie tur ir, jautājums par secību, kāda tā būs finišā. Apļalaiks arī vēl būs nedaudz vēlāk, bet katrā ziņā Matīss Karro šobrīd ir pirmajā pozīcijā. Aiz viņa uzreiz ir Kārlis Sabulis, trešais Toms Macuks, Karels Kucārs nedaudz iepaliek. Tā kā šis latviešu trio ir ātrāks trasē par Kucāru un Tanelu Leoku, galvenais šo ātrumu saglabā. Toms Macuks, labi nostartējot 2. Braucienā, var vēl ielausties arī trīnieka kopvērtējumā. Tā kā Toms Macuks to zina, to apzinās un viņš noteikti tur uzglūnēs no muguras gan Karro, gan Sabulim. Nu, tā rēķināšana kopvērtējumā būs ļoti interesanti. Tikmēr es centīšos apskatīties arī MX2 kopvērtējumu. Nav vēl saskaitīts. Tur arī trīs klasēm ir jāskaita vēl rezultāts. Karro turpina braukt ātri, bet nekur tālu nav aizbraucis arī Sabulis atpalicis, tā es gribēju teikt. Un Macuks ir ātrs. Macuks, starp citu, vismaz trasē šobrīd izskatās, kamēr mums nav oficiāli laika, izskatās ātrāks par Kārli Sabuli. Tā kā Toms Macuks nāk klāt Kārlim Sabulim un šis lielais trīnieks latviešu, kas arī kopvērtējumā ir Latvijas čempionātā. Viens aiz otra ar Macuku mēs vēl pirmajā pozīcijā. Nu, ir ļoti, ļoti interesanti. Ja Macuks šodien paliks ar šiem 5. un 3. pozīciju, tad kopvērtējumā Karro un Sabulis viņam pietuvosies. Skatāmies laikus, jau drīz būs divi apļi pabeigti.
Un 339. Duburs, tas mums ir Ārons Lendzijus, igaunis, kurš šobrīd atrodas 11. Pozīcijā. Karro! 91. Numurs atkal ir Ādris Gaurējs. Jautājums, vai kādā brīdī nenolūzies Vieru. Šobrīd ātrākais laiks tieši arī ir Karro, bet ļoti labi apļa laika arī Sabulim un Macukam. Karro šobrīd, nu kā parasti, agresīvi brauc ātri. Un tālāk jau Kucārs Leoks, un man patīk arī, ka Kristers Drevinskis tur ļoti labu ātrumu un turpat atrodas aiz muguras Tanelam Leokam. Tālāk vēl ir igaunis Nermans, kurš pirmajā braucienā ierindojās 6. Pozīcijā. Tā kā šeit vēl daudz kas var pamainīties. Arnolds Sniķers tur šo desmito pozīciju. Hardi Rosjorgs arī vēl ir bīstams sportists. Tā kā iesaku pievērst uzmanību Nermanam un Rosjorgam, kuri uz sacīkšu izskaņu palika ļoti ātri, teiksim tā, iebraucās. Un tiem igauņiem vajag, teiksim tā, īpašu uzmanību. Leoks ar Kucaru. Kucaram šī violetā, violetā, bet tāda ķiršsarkanā, nedaudz par tumšāka forma. Un Tanels Leoks igauņu krāsās, zila krāsa. Un tie ir attiecīgi abi igaunijas sportisti. Tikmēr mums jārāda būtu Karro, kurš jau šajā klēts kalna tramplīnā. Matīs Karro tieši tā, 91. Numurs šīs trases. Ne jau gluži saimnieks, bet nu, sportists, kurš noteikti šeit ir pavadījis daudzas stundas trenējoties, braucot, un viņš ļoti grib izcīnīt Vaidavas kausu beidzot. Matīs Karro pirmajā pozīcijā, turpat aiz viņa Kārlis Sabulis ir nedaudz pietuvojies, un nekur tālu nav aizmucis arī Toms, atpalicis Toms Macuks. Nu, man ļoti gribās, lai Tomam Macukam izdodas rehabilitēties par nepārāk sekmīgo pirmo braucienu. Tālāk jau 4. Pozīcijā Karels Kucārs un Tanels Leoks. Šie divi vīri ir nedaudz atpalikuši. Karels Kucārs ar violeto formu. Viņam apļalaiks bija attiecīgi 2:10 iepriekšējais. Un Tanelam Leokam arī ļoti līdzīgs. Tikmēr skatāmies Karro. Nedaudz kļūdiņu pieļauj šeit. Kaut kur varbūt nedaudz pazaudē ātrumu, bet nu, Sabulis to līdz galam neizmanto. Karro, redzam, jā, atraujās līdz 2 sekundēm. Toms Macuks tikai 1 sekundi atpaliek no Kārļa Sabuļa. Toms Macuks ir sportists, kurš gaidīs līdz pēdējām iespējas, kur varēs apdzīt. Un atcerēsimies, ja viņš brauks tā kā ķegumā, tad viņš mums beigām arī būs īpaši bīstams. Jautājums, kāda viņam, kāds viņam ir veselības stāvoklis, vai šīs ribas nerada diskomfortu un atkal tieši, kas sacīksties uz otro pusi, kaut kā neļaus tiešām varbūt aizdīt savus labākos braucienus. Tas šobrīd ir pats galvenais jautājums. Bet Hardi Rosjorgs ir pakāpies uz vienu vietu augstāk, apsteidzis savu igauņu kolēģi Johannesu Hermanu, tā kā Rosjorgs lēnām, bet kāp jaušā. Man ir liels prieks par Kristeru Drevinski, kurš pirmajā braucienā ierindojās 8. un arī šajā braucienā viņš šobrīd turās 6. Pozīcijā. Kristeram var sanākt ļoti labs rezultāts 2 braucienu summā, ja izdosies šajā 6. Pozīcijā palikt, jo nu, Tanels Leoks bēg prom, viņi kopā ar Kucaru tur labu ātrumu, un šobrīd Kucārs atpaliek 6 sekundes no Toma Macuka, Tanels Leoks atpaliek 8 sekundes no Toma Macuka. Matīs Karro šobrīd uzrādījis ir otro ātrāko apli Toma Macukam, 2:06:430 ir laiks. Tā kā Toms Macuks ir ātras trasē, un viņš pavisam drīz arī uzbruks Kārlim Sabulim. Pievērsiet uzmanību trasē 92. Numuram. Lūk šeit Matīs Karro, Sabulis, un turpat jau ir arī Toms Macuks. Viens aiz otra, kā no starta aizbrauca, tā arī šobrīd brauc. Un viens un otrs tieši, kas reiz Karro gaida kādu kļūdiņu, kad Matīs pieļaus, lai varētu veikt kaut kur apdzīšanu. 490. Numurs, tas ir Sandis Putiņš, šobrīd pēdējā pozīcijā. Viņam arī drīz jau būs klāt Matīs Karro, lai apdzītu par apli. Matīs Karro pirmais turās. Viņam ātrums ir nedaudz lēnāks gan par Sabuli, gan par Macuku. Tā kā nāk klāt lēnām, bet nāk klāt gan Sabulis, gan arī Toms Macuks. Ir labs ātrums abiem šiem diviem sportistiem. Un krieti jau atpalicis ir Karels Kucārs. Lūk šeit brauc. Tālāk arī Tanels Leoks. Tanels Leoks pieredzējis vilks. Ļoti daudz MXGP postos nobraucis. Un Tanels Leoks arī kā
kā tīģeris, kā tāds plēsoņa gaida savu brīdi, kad uzklupta laupījumam, uzklupta medijumam. Tikmēr Hardi Rosjorgs arī Kristaram Drevinskim ticis garām. Ļoti ātras trasē ir Hardi Rosjorgs. Tāpat kā pirmajā braucienā lēnām, Hardi Rosjorgs dzenās pakaļ Kalējam. Devītā pozīcija, Kalējs šobrīd atpaliek 6 sekundes no Johanesa Nermana. Ir atspēlējams deficīts un jāskatās rātrubs Kārlim Kalējam. Tu ir lēnāks šobrīd par Johanesu Nermanu. Arnolds Stiķers toties ātrāks par Kalēju un arī turpat detālu no Kalēja ir Arnolds Stiķers. 12.02. Toms Macuks tiešām brauc ātri un tiešām arī dzenās pakaļ Sabulim. Tikmēr atpalicēja vēl arī šeit redzam Gatis Būmanis. Man gar komentētāji telti nobrauc un gaidām Matīsu Karro uz jauno atzīmi. Lūk šeit Sabulis iet garām atpalicējiem. Tas ir Kārlis Sabulis. Mēs gaidām Matīsu Karro, kurš šobrīd vēl ar vienu ir līderis. Matīs Karro 91. Numurs vietējais apes puises. Viņu šeit trasē, kas stāv ap trasi, fani, draugi, paziņas tiešām pazīst visi. Un Karro ir ātrs, uzrādījis ir labu apļa laiku par 2 sekundēm ātrākā Kārlis Sabulis. Tā kā Matīs Karro ir atkal ļoti ātrs, bet vēl ātrāks ir Toms Macuks. Toms Macuks uzrāda, atvainojas tad iepriekšējais laiks, Toms Macuks. Atkal nedaudz pazaudējis ātrumu. Karels Kucārs ir pietuvojies klāt Tomam Macukam 7 sekundes, bet atkal Toms Macuks lēnām sāk pazaudēt laiku. Nu, ļoti iespējams, ka viņam ir tiešām šīs ribas, ribu trauma attiecīgi rada diskomfortu. Neviens nebūtu tiesīgs kaut ko pārmest Tomam Macukam. Es domāju, ka reti kurš uzdrīkstētos ar laustām ribām vēl startēt, bet Toms Macuks ir cīnītājs un redzam šobrīd arī brauc pa trīnieku un jācer, ka viņam izdosies noturēt ātrumu un līdz ar to arī sekmīgi tikt līdz finišām. Redzam, Arnolds Sniķers uzbruk Kārlim Kalējam, 9. 10. pozīcija. Divi latvieši savā starpā cīnās par 9. pozīciju. Kristers Drevinskis ir izmantojis Hardi Rosjorga kļūdu un pakāpies uz 6. pozīciju. Kristers Drevinskis atkal atpakaļ 6. pozīcijā. Kaut kur kļūdījies ir Hardi Rosjorgs. Kaut kur ir pieļāvis kļūdu šis igaunis, kurš brauc ātri, bet kaut kur ir pārforsējis notikumus un līdz ar to šobrīd jau kaut kādas problēmas, tur ir 339. Numuram, tas ir Ārons Lenzijus, igaunis, viņam kaut kas tur ir nolūzis izskatās, bet es nepamanīju izpūtēju, šķiet bija noliekts, bet viņš katrā ziņā šobrīd nepretendē uz uzvaru, viņš varbūt nav tik mums būtisks rezultātos, mums vairāk atkal interesē, kā vīri kožas augšgalā. Toms Macuks, lūk, ir redzams TV ekrānos, 92. Numurs. Un izstājies šobrīd jau ir Ārons Lenzijus. Jā, šis izpūtēs šķiet vai kā ar to bija problēmas. Līdz ar to Ārons Lenzijus izstājies un viņš brauca tiešai uz Arnolda Sniķera. Bet visai atpalicis bija. Lūk, cik blīvi rezultāti Karro! Un turpat jau ir Sabulis arī atpalicēji. Atpalicēji palaiž Dāvids Rjabovs palaiž garām. Toms Macuks turpat atkal sēž. Aizmugurē aiz Kārļa Sabuļa. Ļoti, ļoti līdzīgi ir šie rezultāti. Visu laiku starp šiem sportistiem ir šīs, principā, 6 sekundes ietvaros. Un atkal ir izdevies par 2 sekundēm Kārlim Sabulim uzrādīt labāku apļa laiku kā Matīsam Karro. Tā kā Sabulis nāk klāt Matīsam Karro. Kaut kur atkal laiku ir pazaudējis Matīs Karro. Un Sabulis turpat jau aiz muguras. Būs interesanta cīņa par pirmo uzvaru. Johanes Nermans ir ticis garām Drevinskim, tikmēr, kamēr skatāmies līderus. Un Toms Macuks turās turpat aiz muguras, tas priecē. Un skatāmies, kur ir Kucārs, kur ir Leoks. Tas mums šobrīd ir pats galvenais, jo izskatās, ka atpaliek gan Kucārs, gan Leoks. Jā,
par 8 sekundēm Kucārs atkal ir izdevies nedaudz aizmukt. Lūk, Sniķers ar Kalēju cīnās. Kalējs tur Sniķera aiz muguras. Un tur cīņa par 9. 10. pozīciju. Ļoti interesanta cīņa starp diviem latviešiem, ko mēs redzējām šajā Ķeguma 3 MXGP posmu maratonā. Tikmēr Matīss Karro pieveicis vēl vienu aplī lielo tramplīnu. Mazāk 8 minūtes mums paliek vēl šajā braucienā. Tiešām elpu aizraujoši šis brauciens. Nekur nevar atslābt. Karro tur pat aiz muguras Sabulis. Ļoti labi, ka pieklaigi palaiž atpalicēji līderus garām. Sabulis sāk jau terorizēt Matīsu Karro. Ļoti tuvi ir ticis klāt un drīz jau varam gaidīt arī kādu apdzīšanu. Matīss Karro šobrīd jau sāk drīz meklēt labākās trajektorijas, lai nelaistu garām Sabuli. Kārlis Sabulis ir ātrāk šobrīd trasē un viņš ir krietni pietuvojies. Matīssam Karro ar uzvaru braucierā pietiktu, lai viņš kļūtu par čempionu, bet nu tas ir vēl tik tālu 7 minūtes un vēl 3 apļi, tā kā šobrīd kaut ko ir pāragri teikt. Suhar Ževskis ticis garām ir Lendziusam. Nu, kurš attiecīgi gan ir izstājies, tā kā tur nekādas, kas ārkārtējs nav. Sabulis lūk arī no muguras košā treniņterpā. Atkal Karro kaut kur motis aizdes un tur pazūtās desmitdaļas un tas ļauj Kārlim Sabulim pietuvoties. Tur brīžiem netīri brauc Matīss Karro, kaut kur motis tiek iznests un tieši tamdēļ Sabulim ir šī iespēja būt tik tuvu. Vēl viens aplis pieveiks, kur ātrāks aplilaiks ir Kārlim Sabulim par Matīsu Karro. Un Toms Macuks arī starp citu, lai gan mums it kā nav šeit redzams kadrā tagad parādās, bet arī nekur tālu vēl nav pazudis un atkal ir atguvis ātrumu. Karels Kucārs atpaliek jau 10 sekundes, tas priecē. Lēnā mūk prom Toms Macuks no Karela Kucara un arī Tanels Leoks brauca ļoti līdzīgā ātrumā ar Karelu Kucaru, tā kā viņi abi viens aiz otru turās 4. 5. Pozīcijā. Kristers Drevinskis lēnām slīd uz leju, nedrušo ātrumu. Igauņi gan Nermans, gan arī Rosijorgs ir tikuši garām. Un Kalējs turpina cīņu ar Arnoldu Sniķeru. Atkal šeit Sniķeris ceļš savu riekšpilu tik garām, bet netiek. Tā kā nu, turpinās ļoti līdzīgi šis brauciens. Sabulis turpina terorizēt Matīsu Karro. Ļoti tuvu pāris vedrus brīžiem līgavos ir Kārlis Sabulis tikai no Matīsa Karro. Laika izteiksmē Matīs Kārlis Sabulis ir tikai nepilnas 2 sekundes aiz Matīsa Karro. Lūk, šeit Sabuli redzam nedaudz uz priekšu ir Matīs Karro. Cīņa par pirmo pozīciju. Sabulis, starp citu, pirmajā braucienā bija attiecīgi trešais. Ja uzver šo braucienu, viņš kļūs arī par čempionu. Tā kā šeit ir cīņa par Vaidavas kausa čempionu titulu. Tiešā cīņa starp Matīsu Karro un Kārli Sabuli. Šeit ir cīņa vai par to, vai Matīss pacels pirmo Vaidavas kausa vēsturiski savās rokās, vai tomēr Kārlis Sabulis būs labākais šajā posmā. 2:08 abiem diviem apļa laiks ļoti līdzīgi. Apļa laika arī šobrīd Matīssam Karro Sabulim šeit redzam brauc gar startu. Karro un Sabulis turā šī distance un ir Toms Macuks turpat trešajā pozīcijā. Nekur negrasās piekāpties arī dzelsvīrs Toms. Tur viss turpinās. Un Tobim ir izdevies atkal atrast labu ātrumu un Karels Kucārs, Tanels Leoks atpaliek ar vien vairāk katrā aplī principā par vienu sekundi. Nāk klāt laiks šī atpalicība Kucāram un Leokam no 3 latviešiem. Un redzam, arī šī trijote atkal cīnās. Toms Macuks ir trešais šobrīd. Trešais attiecīgi aiz Sabuļa un Matīsa Karro. Paliek vēl 4 minūtes un arī dzena 3 apļi, ko braukt vēl šajā braucienā. Karro līderis, Sabulis otrais un trešais ir Toms Macuks. Man jau ļoti interesē arī cīņa starp Kārli Kalēju un Arnoldu Sniķeri. Drīz varētu redzēt viņu šeit braucam, jo viņi arī cīnījās ļoti blīvi. Šeit garām pabrauc Dāvids Rjabovs. Viņi tiek dzīti jau par aplī, ja nemaldos tieši tā. Tā kā, ja nemaldos, meklējam, kur ir Sniķers, kur ir Kalējs. Un atkal Kalējs Sniķers. Atkal ir šī cīņa līdzīgi kā Karro un Sabulim. Tā ir cīņa par 9. 10. pozīciju. Tikmēr Sabulis turpina pacietīgi gaidīt savas iespējas, gaidīt Matīsa kļūdas. Neko neforsēma. Kārlis atcerās, ka pirmajā braucienā nedaudz saforsē kaut kur apdzīšanu un līdz ar to pazaudē sev
potenciālu uzvaru vai otro vietu braucienā. Tagad viņš gaidīs līdz pēdējām viņam. Es domāju, ka tāds īpaši būs kāds uzbrukumu tāda kombinācija, teiksim tā, pēdējos apļos, kad jau būs beidzies šis laiks. Redzam arī no putna lidojuma ļoti skaistu skatu, kā Sabulis dzenās pakaļ Matīsam Karro. Šobrīd, ja neskaita, protams, Paulu Jonasu, kurš ir labākais MX braucējs Latvijā, bet šobrīd traumēs, tad šie divi ir principā nākamie kopā ar Tomu Macuku. Šī trijotne, kas ir Karro, Sabulis un Macuks ir labākie braucēji un prieks, ka viņi visi trīs arī ir. Toms Macuks ir labā pozīcijā. Viņš gaidīs, kas notiks cīņā starp Karro un Sabuli. Ja tur kaut kas notiek, kur abi kaut vai piemēram pakrīt vai kaut kur sadurās, Toms Macuks to iespēju izmantos un aizbrauks garām. Tā kā arī Toms nestrebi karstu, gaida savas iespējas un ņemot vērā viņam šo tiešām, nu, visi zina, ka viņam ir šī trauma ribu, tad viņam šī trešā vieta būs labs rezultāts. Bet viņš zina, ka var kaut kas notiks cīņā starp Karro un Sabuli un tas jau būs brīdis, kad viņš varēs iesaistīties cīņā par uzvaru. Tā kā viņš tur pat 5 sekundes aiz muguras, Sabulis dojau šobrīd 1 sekundi. Pēdējais aplis atkal Sabulim par sekundi ātrāks kā Matīsam Karro. Un Macuks arī brauc stabili 2.09, jau pēdējie vairāk apļi ir bijuši vidējs šīs apļa laiksam Tomam Macukam. Karels Kucārs jau 13 sekundes aiz Toma Macuka, Tanels Lejauks 3 sekundes aiz Kucara, tā kā bigauņi ļoti pacietīgi brauc uz šo 4. 5. Pozīciju un īsti tuvāk netiek visiem trīs latviešiem, kuriem starp citu izdevās teicim paņemt startu, kas interesanti, it kā apdzīšanu ziņā varbūt nav bagāts brauciens, bet šeit cīņas par uzvaru būs līdz pēdējiem metriem. Tas, kurš uzvar šo braucienu, tas paceļ Vaidavas kausu. Karro vai Sabulis? Tāds ir jautājums. Nedaudz izdevies atkal pāris desmit daļas atrauties Matīsam Karro no Kārļa Sabuļa. Tūdaļ pat pēdējā minūte sāka šajā braucienā, plus vēl trīs apļi. Karro un Sabulis. Lūk jūsu TV ekrānos šie divi sportisti. Karro un Sabulis ir tie, kuri mums interesē. Lūk šeit arī Karro, Sabulis. Tiešām nevar dovērst acis no šīs cīņas. Toms Macuks ir nedaudz atpalicis, viņu vairs neredzam šajā kadrā, bet viņš tur pat trešajā pozīcijā turās, nav nekas noticis ar Tomu Macuku. Apļalaiks minēju Sabulim iepriekšējais bija ātrāks, un redzam arī tur Toms Macuks parādās. Viņš tur pat ir aiz muguras un gaida savas iespējas. Karro! Šobrīd jau uzrāda atkal jaunu apļa laiku 2.08. Atkal ir Karro. Nedaudz izdevies aizmukt no Sabuļa. Pēdējais apļa laiks ir par sekundi. Labāks nu jau Matīsam Karro, kā Kārlim Sabulim. Atgādināšu, abi divi ir komandas biedri arī MX moduls komandā. Macuks tur pat glūnu aizmugures. Gaida savas iespējas. Nu, liels attālums. Liela attālums priekšā ar Tomas Macuks, Karelam Kucaram un Tanelam Lejokam, kuri savā starpā starp citu dalīs 4. 5. pozīciju. Pieredzējušais Igaunis pret Kucaro. Arī interesanta cīņa, kur it kā apdzīšana vēl nav bijis, bet Lejoks kādā brīdī mēģinās riskēt, visdrīzāk beigās pātrināties un arī tikt garām savam tautietim. Sabulis Karro atkal izskatās, ka ir Sabulis nedaudz pietuvojies. Turpat arī Toms Macuks. Nu, man ļoti patīk šie skati no drona. Ļoti tiešām tā sportiski interesanti redzēt, kā šie divi sportisti savā starpā kožas. Kārlis Sabulis drīz gan sāks iet tā teikt olinā. Viņam nav ko zaudēt. Protams, kofertēms vēl ir garš, bet viņam gribas uzvarēt Vaidavas kausu. Uzvarēt Vaidavas kausu, tas allaž ir īpaši. Un Matīsam Karro šobrīd kā sportistam ir pats sarežģītākais priekšā. Viņam visu laiku ir principā jāskatās ar acīm pierē, kas notiek aizmugurē. Viņam visu laiku ir jāsaprot, kādā attālumā ir Kārlis Sabulis. Pēdējais jau, kā minēja, apļalaiks ātrāks bija Matīsam Karro, tā kā viņš var braukt ātri, viņš nav noguris. Tagad tikai nepieļaut nekur rupjas kļūdas un Matīs Karro var iespējams celt Vaidavas kausu virs savas galvas. Te jau blakus gandrīz ir Kārlis Sabulis. Kaut kur ir labu trajektoru izvēlējies Sabulis, lai tiktu vēl tuvāk Karro. Nu, šeit tagad sākas cīņa. Pēdējie trīs apļi, dāmas un kungi, Vaidavas kausā MX1 klasē. Karro, Sabulis, viens aiz otra, principā mazāk kā 2 sekundes. Sabulis ir ļoti tuvu. Un, lai tiktu Matīsam garām, šeit arī Macuks pietuvojies ir nedaudz Kārlim Sabulim.
labs apļulaiks padevās arī Tomam Macukam, ļoti līdzīgs kā Kārlim Sabulim un Matīs Karro. Šeit arī kārtīgi, oj, šeit gan riskanti. Matīs Karro ļoti tuvu ārmalai. Nu, labi, ka viss beidzās bez kaut kādām lielām kļūdām un kritieniem, bet Matīs Karro ļoti riskanti brauc. Protams, ir nogurums arī, vēl šī spriedze. Viņš jūt, ka viņam elpo pakausī Kārlis Sabulis. Vēl divi apļi visdrīzāk šobrīd paliek šajā sacīkstē. Viena sekunde šķir sportistus un arī Toms Macuks ir pietuvojies nedaudz. Matīs Karro atkal ir palicis lēnāks pēdējos apļos. Kaut kur viņam šis laiks zūd un Kārlis Sabulis ir pavisam tuvu. Tagad skatāmies šeit šis tālais stūris. Un Toms Macuks ir ticis tuvāk. Jā, pēc šiem drona skatiem izskatās, ka ir ticis tuvāk šis tālais stūris. Skatāmies Karro. Vēl ar vieni līderi Sabulis tur pat aiz muguras. Un arī citas vietas tabulā, kamēr sekoja līderiem, nav izmainījušās. Bet ko gan nozīmē citas pozīcijas, ja ir cīņa par uzvaru, par Vaidavs kausu. Karro Sabulis. Tāds šobrīd ir šis duets, kas cīnās kopērtējumā arī par uzvaru. Tas, kurš uzvar braucienu, tas uzvar Vaidavas kausu. Matīsam tas būtu īpaši emocionāli. Šeit apē pirmo reizi beidzot uzvarēt Vaidavas kausu savās mājās, savu skatītāju priekšā. Sabulis atkal nedaudz ir iepalicis. Karro kaut kur ir dabūjis laiku. Un Macuks jau uzglūns Sabulim. Nu, tur beigas būs kosmos. Lūk, re, kur Matīs jau nedas atpalicējis. Tas ir viens no atpalicējiem. Tas ir Dāvids Rjabovs, kurš palaiš garām vīrus, kas cīnās par uzvaru. Posmā Karro atkal ir nedaudz ieguvis pārsvaru. Tā kā divi apļi paliek. Kalējs arī tur priekšā aiz sevis attiecīgi Arnoldu Sniķeri, bet tā ir cīņa par 9.-10. pozīciju. Šobrīd vēl ar vienu Karro pret Sabuli. Kā no starta aizbrauca tā viens otra. Tā teiksim, ka Sabulis arī turās aiz Karro mugurus un īsti pat netiek tā, lai apdzītu. Nu, kaut kur gaida kļūda, bet kopā Matīs ir braucis bez kļūdām. Tur labu ātrumu. Nu, nav īsti bijušas reālas apdzīšanas iespējas Sabulim. Pirms diviem apļiem viņš tur gana pietuvojās nedaudz, bet tagad vēl ar vienu ir ļoti līdzīgi laiki. Matīsam Karro pēdējais apļulaiks ir nedaudz ātrāks par divām desmitdaļām. Tā kā atkal ir līdzīgi apļa laiku 2:08 un Macukstoties 2:07 viņš pienācis klāt Sabulim un redzam šeit pateiz muguras Macuks. Atpalicēji arī var ieviest savas korekcijas šajā braucienā. Tikmēr Matīs Karro bubis ir uzmanības epicentrā. Sabulis otrais, Macuks trešais un tūdaļ pat jau arī drīz Matīs Karro iebrauks pēdējā aplī. Atgādināsim pirmajā braucienā Matīsam Karro. Attiecīgi otrā pozīcija zaudējot Karelam Kucārā, bet Karels Kucārs cīņā par kopērtēju vairs nav bīstams. Viņš ir 4. pozīcijā un ja Karro uzvar, tad viņš ir uzvarējis šo posmu. Tas pats par Sabuli. Viņš ir pirmajā braucienā trešais. Ja viņš uzvar otro braucienu, tad visdrīzāk viņš arī būs uzvarētājs, bet tagad gan skatāmies, nu netiek tuvāk, netiek Sabulis tuvāk savam konkurentam. Tur arī Macuks ir aiz muguras, bet arī Macukam nedaudz ir jau šī atpalicība atkal palielinājusies. Izskatās, ka tiešām Matīs Karro bez lielām kļūdām novedīs šo lietu līdz galam. Bet nu, es jau atkal saku hop, jums nevajag teikt hop. Redzējām, kā iepriekšējā reizē gadījās pēdējās virāžās. Karro! Šobrīd jau lēnām tuvojas finišā. Matīs Karro, nu Sabulis ir nedaudz atpalicis. Vai tiešām ir balto karogu izkāris pa Kārlis Sabulis? Tā sāk izskatīties, jo tu jau arī vairs neredzam kadrā Kārli Sabuli. Iespējams, ka ir sapratis Kārlis Sabulis, ka labāk zīle rokā nekā mednis kokā svarīgi punkti kopērtējumā. Un jā, tieši tā izskatās, ka viss Matīs Karro soļo pretī Vaidavas kausam. Matīs Karro ir ļoti pārliecinošā vadībā. Un par prieku apes vanē viņš ļoti tuvu pirmajam karjerā Vaidavas kausam. Tas arī notiek! Matīs Karro ir Vaidavas kausa ieguvējs. Redzam, kas par emocijām. Kas par emocijām. Un beigās Toms Macuks otrajā pozīcijā. Kārlis Sabulis trešais. Kaut kur ir Toms Macuks ticis garām Kārlim Sabulim. Kādas emocijas no Matīsa Karro? Beidzot Matīs to izdara. Lūk, šeit arī goda apli brauc Matīs Karro. Cik priecīgs ir Matīs?
Pat savos labākajos gados Vaidavs kausu nebija izcīnījis, tā kā Karro tiešām mālacis prieks par vietējo sportistu. Nu, skatāmies, viņš šeit tiešām ir gatavs ielēkt pie skatītājiem un jau atkurķēt šamponieti. Matīs Karro, tas ir īstas sportista emocijas, dāmas un kungi. Redzam, kā priecājas Matīs Karro! Tas ir tieši tā viņa smiltis, kur viņš ir uzaucis un redzām ar netīru muti. Viņš brauks sniegt interviju arī mūsu korespondentei. Cik priecīgs ir Matīs Karro! Ai, Vaidavas kausa ieguvējs, tiešām. Matīsam ir gājis krāsaini pa karjeru, traumas ir bijis top 10 MXGP klasē, tiešām tās tūsim top 10 stabils braucējs. Traumas daudz ko pamainījušās, bet nu Vaidavas kausa pirmais, protams, ir īpaši emocionāls un Matīsu tiešām ir prieks. Vietējs sportists un šāda skaista uzvara šajā tik arī sarežģītajā, interesantajā gadā, kur šis Covid vīruss ir daudz ko pamaisījis un Matīs Karro tieši šajā īpatnējā sezonā izcīna uzvaru ļoti spēcīgā kompānijā, kur bija Sabulis, kur bija Macuks, Karels Kucārs, Tanels Leoks un vēl vairāk spēcīgi latviešu sportisti. Tā kā tiešām Matīs Smalacis vēsturiski pirmais Vaidavas kauss ir Matīsam Karro. Bravo! Šobrīd gan jau iesildās nākamā klases. Došu vārdu arī ceru Kievai, kura noķers Matīsu Karro. Cik daudz uz ventos gadus, kad viņš sāka startēt 50 kubicentimetru klasē, ka mazs progājums tāds puišelis ar dzirkstošām acīm izbraucam pie starta barjeras. Es atceros tos gadus, arī toreiz es komentēju viņu pie starta barjeras, tad viņam konkurenti bija tādi, ka nu jau beigusi jau savu sportisko karjeru Dāvis Līvs un pārējais bijis gadagājumā. Mazie bērni, kuri toreiz ar 50-niekiem, 45-niekiem brauca, tad jau viņš lika par sevi runāt un lūk, beidzot ir 2020. Gadā ir Vaidavas kauss viņa īpašumā. Bija smaga cīņa, ļoti grūta cīņa un ar to arī beidzām gan komandu, gan viņu, gan Tas 20. Gads, lai kāds viņš visiem bija, tev viņš ir beidzot izdevies. Es tev ļoti apsveicu, kā tu šobrīd jūties. Es vienkārši neaprakstāmi. Zinu, ka es finišēm un uzreiz asaras izcitās ārā, jo apeni, tie mani mīļākie lauki. Nu. Man bija lieliskākā omīte šeit, viņa ir aizgājusi viņa saulē, bet man ir tik patīkamas emocijas šeit un visi cilvēki apkārt. Un es esmu uzvarējis Anglijas čempionātu, ir lielas emocijas bijušas un pasaules junioru čempionātu es uzvarēju, bet nu, es teikšu, Vaidavas kausa tādā cīņā, kas bija trasē un šīs emocijas ir, es teikšu, vienā līmenī ar tām lieliskākajām emocijām, kas man ir bijis iepriekš, jo tiešām fantastiski un cilvēki trases malā. Tas bija atbalsts, tas ir lielāks nekā pasaules čempionātā, kas bija ķēgumā. Vienkārši vietēji apenieši un visi apkārt, kas atbrauca atbalstīt mani, es saku lielu paldies viņiem, jo viņi deva man to spēku. Es tiešām vēlējos beidzot es vēlējos uzvarēt un iegūt Vaidavas kausu. Tas būs manā, nezinu, CV bez mans ierakstīšu Vaidavas kausu ieguvējis, jo nesi gads esi startējis un kā jau saku, vienmēr mājas sienās ir labāk, veiksmīgāk, bet vienmēr mājās kaut kas atgadās, ka nav tas rezultāts, bet šogad viss izdevās. Un
Es gribu teikt lielu paldies savai komandai MX Moduls un, un kas cilvēkiem visiem, kas bija apkārt man, jo tiešām bez jums es nebūtu uzvarējis! Paldies! Apsveicu tev vēlreiz, Matīs, izbaudu šo mirkli! Tā kā, nu, Matīs malacis tiešām vēsturisks brīdis viņām, bet mums gan vēl turpinās sacīkste ar MX1, kas nav apstājies. Mums vēl būs MX šī 30 plus veterāni seniori un tāpat, protams, kvadracikli un arī blakusvāģi. Kamēr gan runājam par to visu, ir jāpastāsta, ka beigās MX 125 klasē diviem latviešiem piedestāls. Pirmajā vietā gan Romeo Caru, bet otrais beigās ir Kārlis Alberts Reišulis un trešajā pozīcijā Roberts Lūsis. Tāpat ar MX2 beigās Mairim Pumpuram trešā pozīcija, pirmais Meiko Vetiks, otrais Prīts Raceps un Rainer Žuks Malacis ceturtā pozīcija un augstā piektā vieta arī Kristianam Freimanim, sestā Jānim Kārkuņam. Tā kā Malači arī mūsu MX2 braucēji un igauņiem gan ir dubulta uzvara, bet Mairis Pumpurs parādīja kārtu reiz savu talentu, savas, teiksim, tā spējas un būs nākotnē ļoti interesants sportists. Tā kā šobrīd gan jāpievērš uzmanību mūsu kolēģiem Mārtiņš Marķitāns, Aleksandrovičs, tāpat arī Narovskis un tur vēl ir daudz interesanti vīri, kas var parādīt šovus šajā, nu jau, veterānu un 30 plus klasē. Pirmo braucienu attiecīgi šajā MX 30 plus klasē uzvarē Raivis Eikmanis, otrais Mārtiņš Aleksandrovičs, trešais Mareks Laurovs, ceturtais Dimmo Mots Igaunis, piektais Mārtiņš Marķitāns un sestais Artūrs Treija, kurš paņēma ļoti labu startu un izdevās viņam arī šo ātrumu startā, ne tikai startā, bet arī trasē noturēt. Tā kā daudz jautājumu, kas būs labākie otrajā braucierā. Bet tu, protams, Apes fani šobrīd redzam smaidīgi, jo favorīts Matīs Karro tiešām, nu, alūksnes Apes, tāds sportists, kam allaži sekoja šī reģiona sporta fani, beidzot uzvar vietējā šajā Vaidavas kausā, kas pirms tam nebija izdevies. Pēc pirmā braucienā, nu, arī Ieva pastāstīja, ka Matīs nebija gatavs runāt, bija ļoti neapmierināts, tad, nu, es domāju, ka pēc otrā brauciena nedaudz pretstats sarāca šīs visas emocijas Matīsam, viņš bija ļoti tiešām, nu, tās bija īstas emocijas, tās nebija ne no kurienes izspiestas, tā izskatās laimīgs cilvēks, kurš ir izdarījis kaut ko tādu, kas viņa bija prasījis pirms tam ļoti daudz laika, enerģijas un visa pārējā sāpes, un tā var saukt tikai uz priekšu. Bet tagad gan MX1 mēs vēl parunāsim studijā, kura būs visai gara pēc sacīkstē, bet šobrīd jau pieredzējušie vīri, kas turpat pie MX1, MX2 klases līmeņi ir, bet nu viņiem ir ambīcijas savādākas dzīvē citas, un botokross ir vairāk iespējams nu jau otrajā plānā, bet braukt gribās, abatieri, iesācēji, un tāpat arī izbijušie botokrossisti kā Mārtiņš Aleksandrovičs, kurš izbijušies tādā ziņā, ka vairs nebrauc pēc lieliem mērķiem, bet tiešā botokrossu brauca priekam. Nu, un šobrīd startā, starp citu, Aleksandrovičam ir pirmā pozīcija, jo kvalifikācija viņš bija labākais. Nu, jāskatās, vai Eikmanim izdosies otro reizi paņemt tik labu startu.
kā pirmajā reizē, kad jau no paša starta aizgāja vadībā. Tā kā gaidām, šī ir braucējiem bagātīgākā klase 48 sportisti. Nu, un tās kaujas trasē ir tiešām ļoti interesantas. Un skatītāju daudzums nav samazinājies, visi ir pēc tādām emocijām gatavi skatīties. Aiziet starts šajā klasē un no starta Aleksandrovičs. Oi, kā krīt, marķi tāds! Tas var ieviest savas korekcijas arī kopvērtējumā. Tieši ir kolēģis Mārtiņš Mārķitāts krīt startā, bet labi, ka visi bez kaut kādām traumām viņš ātri var piecelties turpināt startēt. Un tagad jau viņam būs svarīgi dzīties pakaļ. Jā, viss kārtībā, viņš ir uz mocīša un dodas tālāk trasē. Bet nu jā, traks starts un tu jau jāskatās, kurš ir aizbraucis pirmais no starta. Tas atkal izskatās, ka ir Eikmanis, 285. Numurs. Nu, ja vēlreiz izdosies Eikmanim tā aizmakt prom, tas jau būs tiešām iespaidīgi, ka divi tik stabili braucieni būs izdošies Eikmanim. Jāskatās, kas ir otrais, vai tik nav arī tieši Aleksandrovičs. Jā, tā izskatās 801. Numurs. Nu, un jāskatās, pirmā laika atzīme arī parādīs kaut ko precīzāk. Šobrīd ļoti sarežģīti ir vēl kaut ko pateikt, bet katrā ziņā ļoti interesants starts, šis kritiens daudz ko pamaisa arī un Mārtiņš Mārķitāns galu galā pirmajā braucienā viņš bija 5. Pozīcijā un ja mēs skatāmies 30 plus klasē viņš bija 3. Pozīcijā, tā kā redzēsim, kā vai izdosies Mārtiņam, teiksim tā, atsisties uz augšu un tikt pie pašiem labākajiem vēlreiz un arī kofertēm līdz ar to iesprauties trīniekā. Nu, tūdaļ pat arī pirmie laiki varētu drīz būt klāt. Tā kā, nu jā, interesanti. Tā skatāmies 285. Jā, atkal. Teicam, starts ir Raivim Eikmanim. Un, bet, ja viņš nebrauks ātri, Aleksandrovičs uzjeb ātrumu. Ja Aleksandrovičs ir otrajā pozīcijā, tad tur Aleks to teikti nelaidīs nekur tālu prom Eikmani. Un jā, tā arī izskatās Aleksandrovičs. Jā, 801. Numurs ir otrajā pozīcijā, trešais ir Mareks Laurovs. Tā kā principā arī pie šī lielā dalībnieku skaita, tomēr pirmā brauciena labākļi arī šobrīd ir aizbraukuši principā kā pirmie. Gan Eikmanis, gan Laurovs, gan Aleksandrovičs. Šie visi vīri ir jau aizbraukuši pa priekšu. Skatāmies, kas tur ir tālāk. Interesē arī Narovskis un Mārķitāns, kolēģi, kur viņi ir trasē. Nu, Mārķitānam šobrīd rekur 11. Numurs, viņš jau brauc garām visiem, kam var apbraukt. Noteikti jau ir ticis garām visai lielam daudzumam. Nu, skatīsimies, būs interesanti. Un redzam, šis trīnieks nekur tālu nav aizmucis. Tālākais viņiem ir 224. Gundars Cipuļskis, ja nemaldos tas bija. Valdis Seratinskis, tālāk Jānis Mironovs, Jurijs Kaugers, Raivis Krastiņš, Aleksandrs Nesterjuks, Raivo Freibergs, Timo Mots, Mārtiņš Mārķitāns nav vēl iebraucis, tas ir tā nepareiza statistika. Artūrs Treji atkal labs starts, 10. Pozīcija, bet nu Raivis tagad interesē, ko spēs trasē parādīt Mārtiņš Aleksandrovičs. Viņš 2 sekundes atpaliek no Raivja Eikmaņa. Un tagad ir jautājums, cik ātras trasē spēs būt Aleksandrovičs pret gados jaunāko Eikmani, kurš pirmajā braucienā aizšāvās kā bulta no starta un tā arī tur noturējās. Trešais Laurovs arī no veterāniem Aleksandrovičam, starp citu ar Laurovu tieši veterānos ir jācīrās par 1. un 2. Pozīciju. Aleksandrovičs bija pirmajā braucienā augstāk, tagad otrajā arī ir vismaz vadībā, bet brauciens ir garš un daudz kas var dotiks. Tātad skatāmies starts Narovskim, šobrīd viņš ir pat grūti atrast, Narovskis. Laikam ir kaut kur pavisam lejā. A, nē, meloja 9. Pozīcija Kasparam Narovskim. Arī labs starts atkal padevies ir Kasparam. Un Mārtiņš Mārķitāns šobrīd ir paspējis uzkāpt līdz 28. Pozīcijai. Paulam Timrotam, jā, tam pašam TV cilvēkam šobrīd 42. Pozīcija. Pirmajā braucienā Pauls Timrots izcīnīja 40. Pozīciju, tā kā jau stabils. Kvalifikācija 40. Pirmajā braucienā 40. Un tagad arī turpat pie 40. Vietas. Tā kā, lai izdodas Paulam uzlabot vēl rezultātu šo 40. Pozīciju, bet mēs pievēršamies līderiem, kura pa priekšu iet Eikmanis un Aleksandrovičs. Man tieši vairāk interesē šie pirmie apļalaiki. Kādi tie būs, kāda ir šī atšķirība vai kā izdodas
aizmukta vienam vai otram tālāk. Tā kā tūdaļ pat to arī mēs skatīsimies pie nākamās laika atskaites. Nu, šeit nav tādi ātrumi, ka MXGP klasē, tas visai pašsaprotami, bet tāpat spēja visai lielu ātrumu šie sportis dabūt Eikmanim. Tātad 2.27 aptalaiks un gaidām Aleksandroviču. 2.27 Eikmanim un Aleksam cik būs? 2.29 ir lēnāks. Un tālāk jau ir ar labu laiku Mironovs no senioriem, kurš starp citu pirmajā braucienā Mironovs bija... Tūdaļ pat es precizēšu. Mironovs pirmajā braucienā bija... Astotais. Starp senioriem viņš bija labākais starp citu, tā kā arī tagad viņš starp senioriem ir labākais un brauca pretī uzvarai senioru ieskaitē Mironovs un arī Kaugeram. Labs starts, sestā pozīcija, tur viņš arī turās, nu ļoti augstu uzliecis Valdis Seratinskis, 30 plus sportists, kurš attiecīgi pirmajā braucienā bija tikai 19. Pozīcijā. Tā kā, nu, tur tā cīņa būs pamatīga. Arī viņam šī augstā vieta kopvērtējumā šajā otrajā braucienā varētu palīdzēt tikt ļoti augstu. Mārtiņš Marķitāns 25. Pozīcijā ir palicis un Narovskis 11. Nedaudz ir nokritis. Tā kā viņiem ir nedaudz rezultāti uz vietas ir Marķitānam. Narovskis ir nedaudz nokritis uz leju. Nu, tur Treja ir pakāpies uz augšu jau uz 8. Pozīciju. Divi labi braucieni Artūram Trejam un ja viņš šādi nobrauc, viņš var iebraukt starp citu trīniekā. Jā, jo pirmajā braucienā viņš no 30 plus bija attiecīgi 4. Pozīcijā, un ja viņš otrajā dobrauc šādi, paliek otrais savā vecuma grupā, savā klasē, tad viņš ļoti iespējams, ka iebrauks arī trīniekā. Tālūk, Artūrs Treja var pat iespējams pakāpties vēl uz augstāku pozīciju, pat varbūt otrais. Tur būtu jārēķina, bet nu, rēķināšanu atstāsim pēc sacīkstēm. Šobrīd mēs skatāmies Eikmanis un Aleksandrovičs. Nu, bēg prom, nu, Eikmanis ļoti ātrs. Ļoti ātrs ir šis sportists savos braucienos, un tiešie konkurenti gluži nav Aleksandrovičs un Eikmanis, jo abi brauc atsevišķās klasēs, bet jebkurā gadījumā, nu, nekad negribas braukt otriem, gribas tev tomēr vienā brīdī arī tikt priekšā neatkarīgi, kāds mocis priekšā ir, kāds vecums un kāda klase, ja? Katram sportistam vienmēr ambīcijām ir jābūt uzvarēt. 808. Numurs mēs redzam, tas ir Andris Grigulis, 22. Pozīcija. Nu, Eikmanis bēg prom. Nu, Aleksandrovičam principiāli cīņa ar Laurovu. Ja mēs paskatāmies iepriekšējos apļa laikus, tad Aleksandrovičam 2.29 un Laurovam 2.31. Tā kā par divām sekundēm Aleksandrovičs bija ātrāks pret savu tiešo konkurentu. Lūk arī Aleksis Gartelti komentēšanas brauc un skatāmies, cik tālu ir atpalicis Laurovs. Jau vairāk kā divas sekundes. Jā, Laurovs pie tam jau... Laurovam jau lēnām sāk uzbrukt no muguras Jānis Mironovs, kurš ir ļoti ātrs. Mironovam 2.31 pēdējais apdalaiks, tāds pats kā Laurovam, un ļoti nāk klāt. Šobrīd tie rezultāti ļoti blīvi, kaut kādus secinājumus grūti izdarīt, tikai to var secināt, ka ja Eikvaris turpinās braukt tik ātri un bez kļūdām, viņš būs čempions gan šajā kopējā braucierā, gan arī MX30 plus klasē. Ātrums viņam ir vislabākais, viņam abiem ar Aleksandrovičs ir 48 km stundā vidējais ātrums. Tā kā, nu, tas ir starp šiem braucējiem iespaidīgi labākais, un to mēs arī redzam. Trešais ir Laurovs, ceturtais Mironovs, piektais Seratinskis, seniors Mironovs, starp citu, jā, ceturtā pozīcija, visu cieņu pieredzējušiem Mironovam, viņš šobrīd jau sāk kosties ar veterānu Mareku Laurovu. Timo Mocis, kurš starp citu labi nostartēja pirmajā braucienā, starp 30 plus palika otrajā pozīcijā. Tagad Timo Mocis ir arī 10. Pozīcijā, kāpju uz augšu, starp EBX 30 plus, viņš ir 4. Arī viņam kopvērtējumā var izveidoties ļoti labs rezultāts. Kaspars Narovskis turās 11. Pozīcijā, tikko ir apsteidzis arī Arvi Sanderu. Artūrs Treja ir kaut kur pieļāvis kļūdu un nokritis uz 13. Pozīciju. Tas viņam var dārgi maksāt kopvērtējumā. Tā kā, nu, ļoti būs laba šī cīņa tieši 30 plus grupā. Senioriem izskatās, ka pēc uzvaras iet Mironovs,
Baltgalvis un Kolgers. Viņi arī sadalīs šo trīnieku, un Sanders tā arī izskatās, ka varētu palikt ceturtais ar diviem labiem braucieniem, bet ar to būs bijis iespējams par maz. Mārtiņš Marķitāns kāpj uz augšu 23. Pozīcijā, un viņam tā atpalicība daudzēbās tik liela, to arī 10. Pozīcijas 20 sekundes, ņemot vairāk, ka jābrauc, ir vēl 5 minūtes un vēl 3 apļi nebaldos, jā. Tad ir laiks arī Mārtiņam vēl uzkāpt augšā. Būs interesanti dzirdēt viņa viedokli par to, kas notika startā, kāpēc viņš nokrita. Un tikmēr redz ap 234. 25. Numuru. Tie ir attiecīgi jau atpalicēja Valdis Mednis un Dainis Rāks. Tie ir 44. 45. Pozīcija. Un Timrotam šobrīd 43. Pozīcija. Ja viņš turās turpat apmēram, kur jau bija pirms tam. Un šobrīd jau Seratinskas arī 5. Vietā stabilā turās. 3 sekundes aiz Mironova, 7. Priekšā Aleksandram Nesterjukam. Tur arī tie rezultāti ir ļoti, ļoti blīvi. Jurijs Kolgers kļūdījies, ir kaut kas ir kļūdījies. Kolgers ir nokritis, Timo Motsev ir 9. Nav nokritis, bet Kolgers kaut kur ir pieļāvis kļūdu. Tā es gribēju teikt. Un krīt arī Sanders un Kalniņš tieši rezultātos krīt. Nevis trasē, Treija pakāpjas 12. Pozīciju. Un Marķitāns jau 19. Arī kāpj uz augšu, soli pa solim. Un iespējams, ka viņš saglāps beigās šo trīnieku kofērtējumā, ja viņš vēl pakāpsies par kādām 5-6 pozīcijām. Viņam ir sava cīņa, šobrīd viņš vienkārši dzenās pēc iespējas labākas pozīcijas, lai kofērtējumā divus braucienus summējot būtu labs rezultāts. Raivis Eikmanis tikmēr bēga prom no Mārtiņa Aleksandroviča, arī iepriekšējā aplī viņš ir 3 sekundes bijis ātrāks. 2.27, 2.30, ja mēs skatāmies apļa laikus. Mareks Laurovs šobrīd ir 3. Pozīcijā, bet nu viņš ir lēnāks par Mārtiņu Aleksandroviču. Katru apli vismaz par sekundi, tā kā Aleks stabili turās tieši savā cīņā. Veterānu grupā kā līderis uzvarēja pirmo braucienu, tagad arī ir vadība otrajā braucienā šajā klasē. Un Laurovs stabili atkal ir divos braucienos otrajā pozīcijā. Raivis Krastiņš, starp citu, iet uz to, ka varētu uz veterānos palikt trešajā pozīcijā. Viņš šobrīd ir starp veterāniem trešais šajā braucienā. Un tāpat arī kopumā 7. Augsta pozīcija Raivim Krastiņam. Un Raimonds Baltgalvis ir otrs labākais no senioriem šobrīd. Un arī iespējams, ka kopvērtējumā viņš varētu palikt otrais. Tagad skatāmies, kā Mārtiņš Marķitāns vai atkal ir kaut kur uzkāpis. Tūdaļ pat 224. Numuru redzam. Tas mums ir, es pat uzreiz rezultātos neatrod. Gundars Cipuļskis, 16. Pozīcija, MX Ādaža, MX 30+, klases braucējs. Un Eikmanim šīs 7 sekundes. Lūkā Aleksandrovičs, starp citu, pēdējo apli ir nobraucis vienā līmenī ar Eikmani. Par 4 sekundēm sliktāk Mareks Laurovs, tā kā iespējams Aleks atkal uz braucienu izskaņu atrod šīs īstās špūres, īstās trajektorijas, lai būtu vēl ātrāks kā brauciena sākumā. Nu, varbūt tomēr mums vēl būs intriga cīņā par uzvaru arī kopumā, vērtējot gan veterānus, gan seniorus, gan 30+. Varbūt Aleksam izdosies pietuvoties līderim Eikmanim. Viņš bēg prom no Laurova. Šobrīd vienīgie ar ātrumu 48 km stundā ir tieši Eikmanis un Aleksandrovičs. Artūrs Treji atgriezies ir desmitnieku, apsteidzis ar savu komandas biedru Moto Mafija komandā Kasparu un Arouski. Tā kā Artūrs Treji cīnās par ļoti svarīgiem punktiem otrajā braucienā, lai kopvērtējumā arī iespējams tikt uz goda piedestāla. Viņam ir ļoti svarīgas cīņas priekšā. Marķitāns tikmēr glūni jau atkal no 20. Pozīcijas, tagad jau ir 17. Pozīcija, viņš kāpj uz augšu, un viņam priekšā turpat arī jau ir viena sekunda Raimonds Kalniņš. Nu, tad nedaudz tālāk viņam ir Gundars Cibuļskis un Agris Jauntēls, kas abi ir MX 30+ klasē. Mārtiņam vēl ir nedaudz laika, patiesību sakot, jo ir minūte šajā braucienā, un pēc tam arī vēl 3 apļi. Tā kā viņam nebūs vienkārši cīņa, 17. Viņam ir atpalicība. Tur visai daudz, tieši no 15. Vietā esošā Cibuļskam, viņam lūk ar redzamiņu trasē. Tas ir Mārtiņš Marķitāns ar 11. Numuru. Viņam ir jāspiež ārā viss, ko var izspiest no mocīša, lai
panāktu vēl vairākus sportistus un uzlabotu vietu kopvērtējumā. Jurijs Kaugers, Tedovs Dokratis, Kaspars Norovskis ticis garām viņam. 11. Pozīcija ir Kaspars Norovskis, 10. Artūrs Treji, arī abi šie sportisti ir MX30 plus klasē. Un Raivis Eikmanis tur šo 7 sekundžu pārsvaru. Valdis Seratīnskis 5. Pozīcijā, 4. Jānis Mironovs. Nu, Mironovs visu cieņu arī kā seniors šobrīd atrodas 4. Pozīcijā. Un 3 sekundes tikai aiz Mareka Laurova. Apļa laiki arī abiem ļoti līdzīgi, tā kā tur arī var pacīnīties tieši par atsevišķu kopumā šo kopvērtējumu trīniekā. Un tagad atkal man interesē, kādi būs rezultāti jau nākamajā aplī. To šobrīd jau sākas šie pēdējie divi apļi sportistiem, kuros noskaidrosim, kuri tad būs labākie. Pēc tam to kopvērtējumu arī mēs izrunāsim gan studijā, gan es ceru, ka pirms kvadracikliem un blakusvāģiem. Un šobrīd, jā, Laurovs atpaliek jau 16 sekundes no Mārtiņa Aleksandroviča. Un Mironovs tikai vienu sekundu aiz Mareka Laurova. Cīņa par trešo pozīciju tieši braucienā būs ļoti interesanta. Marķitāns arī regulāri tiek rādīts trasē. Tiek rādīts, kā viņš cīnās pakaļ vērtīgiem punktiem. Bet Timo Mots, starp citu svarīgu apdzīšanu veicis, ticis garām Raimondam Balgalvim. Timo Mots pakāpies uz 8. Pozīciju. Un Timo Mots ir viens no galvenajiem favorītiem, kas 30 plus grupā varētu ierindoties 2. Pozīcijā, jo viņam abi braucieni ir bijuši visai stabili. Artūrs Treja paliek 10. Pozīcijā, aiz viņa vajadzētu būt Kasparam Norovskim Moto Mafija braucējam. Jā, nē, Norovskis kaut kur ir kļūdījies, apsteidzis viņu gan ir Kaugers, gan arī Jauntevs, tā kā Norovskim atkāpšanās uz 13. Pozīciju. Marķitāns jau 16. Ticis garām ir veterānam Raimondam Kalniņam un šobrīd 3 sekundes no Gundara Cibuļska. Nu, maz laika ir 3 apļi, jā, palaboja šo grafiku info. 3 apļi ir Mārtiņam Marķitānam, lai vēl vairāk uzlabotu šo rezultātu. Mārtiņš Aleksandrovičs 2 sekundes ātrāk nobraucis par Raivu Eikmani, nu vēl ticis klāt par 2 sekundēm, tagad 6 sekundes ir starp viņiem. Nu, varbūt baza sensācija būs, tad Aleks paspēs vēl parākt arī Raivi Eikmani. Trases vidusdaļā viņam neizdevās īsti attīstīt ātrumu, lai vēl ātrāk pietuvotos. Tur Eikmanis turēja stabili vispār Aleksandroviču aiz muguras, bet tagad uz pēdējiem apļiem Aleksandrovičs uzrāda kopā ar Timo Motu labākos apļa laikus. Timo Motam 2.31.998 un Aleksandrovičam 2.31.509. Tā kā abiem diviem viņiem ir ļoti ātri apļa laiki, kas palīdz arī kāpt augšā par rezultātiem. Aleksandrovičam gan tas šobrīd vēl neko daudz nedot, viņš vienkārši ir nedaudz samazinājis šo deficītu no Eikmaņa tieši šajā lielajā summā. Tā kā Aleksandrovičam ir laba iespēja izcīnīt gan otro vietu kopumā, skatoties sportistus kopā, gan arī attiecīgi savā veterānu klasē būt čempionam. Tā kā ļoti labu krējumu izdosies nosmelt šeit apē. Līderi redzam Raivis Eikmanis, 285. Numurs pārliecinoši brauc un pēdējo apli ir sapratis, ka Aleksandrovičs pārāk daudz pietuvojas un ir noguņojis. Eikmanim 2.31 un Aleksandrovičam 2.35. Varbūt kaut kur pieļāvis kļūdu un arī atpalicēja. Varbūt kaut kur ir patraucējuši Aleksandrovičam. Viņš atpaliek šobrīd 9 sekundes. Viņš ir 2. Pozīcijā. Laurovs un Mironovs. Arī Laurovs ir uzlabojis savu apļa laiku. Mironovs ir daudz atpaliek. Tāpat arī Valdis Seratīnskis tajā 5. Pozīcijā turās. Un tagad jāskatās, vai būs kādas izmaiņas tālākas, kuras būs svarīgas. Timo Mots kāpj uz augšu jau 6. Pozīcijā, apsteidzis arī Aleksandru Nesterjuku. Un Timo Mots, ņemot vairāk, ka pirmajā braucienā starp 30 plus bija 2. Pozīcijā. Tagad viņš starp 30 plus ir 3. Pozīcijā. Tad viņš iet visai stabili uz 2. Pozīciju, arī divu braucienu summā. Un Jauntēvs apsteidzis ir Kaugeru. Nesterjuks un Krastiņš krīt pateicoties Timam Motam, kurš ir apsteidzis abus divus. Mārtiņš Marķitāns ir ticis garām Narovskim un arī Cibuļskim. Mārtiņš Marķitāns ir pakāpies uz 14. Pozīciju. Tagad ir tikai jautājums, vai viņam ar attiecīgi 6. Pozīciju 2. Braucienā būs pietiekami, lai saglabātu šo 3. Pozīciju. Šobrīd ļoti sarežģīti rēķināt, bet fakts kā tāds, ka Marķitāns var būt arī paspēs iebraukt šajā trīniekā, jo, lai gan nu, Treijer, nu, būs jārēķina, jo
Martitāns un Treja beigās šķiet varētu būt ar ļoti līdzīgiem punktiem. Jā, un Treja bija tikai vienu vietu aiz Martitāna pirmajā braucienā, tā kā šobrīd izskatās, ka Treja drīzāk būs trīniekā nevis Martitāns. Tā kā, nu, ļoti, ļoti sarežģīta cīņa. Tikmēr Eikmanis jau brauc savus pēdējos divus apļus ļoti pārliecinošā vadībā. 9 sekundes viņš, kad vajag viņš dabūt klāt kādas pāris sekundes, kaut kur atkal pēc tam mierīgāk pabrauc, bet viņš kontrolē to, ko viņš dara. Divi izcili braucieni Raivim Eikmanim un tiešām viņš šajā MX30 plus klasē, kas startē kopā arī ar veterāniem un senioriem, ir parādījis savu pārākumu divu braucienu summā pār visiem un ļoti stabili, ļoti pārliecinoši un ļoti labi iespēja atstājis ir Raivis Eikmanis starp šiem MX30 plus sportistiem. Viņš tiešām ir divus braucienus nobraucis par uzvaru un lūk, redzam šeit arī viņa komanda parāda, cik vēl paliek braukt, lai sportists neapjūk. Atceramies cegumā, kā Kārlis Sabuls stāstīja, ka kaut kas sajuka un viņam beigās vienā brīdī likās, ka ir finišs, bet beigās viņam parādīja, ka vēl viens aplis, tā kā ļoti būtiski ir parādīt sportistiem šajā adrenalīna brīdī, cik vēl paliek braukt, lai sportisti neapjūk un neizslēdzās. Jo, ja tev termins un prāts izslēdzas, piemēram, vienu aplī līdz beigām, to pēdējais aplis būs pamatīgas mocības. Jānis Mironovs, 4. pozīcija, Valdis Seratinskis arī drīz mums parādīsies. Viņam ir šobrīd 5. pozīcija, 6. Timo Mots, bet viņš arī dzenās pakaļ Valdim Seratinskim. Raimonds Baltgalvis seniors ticis galā ar Aleksandru Mesterjuku. Nu, tagad interesē man, kas notiek ar Treju, Jauntēvu un Martitānu un Arovski. Viņi visi tur barā ir. Jautājums, vai kāds būs kritis kaut kur lejā rezultātu tabulā. Nu, skatāmies. Jā, Martitāns šobrīd jau ir 12. Pozīcijā uzreiz aiz Jauntēva. Un viņš gan atpaliek visai daudz no Artūra Trejas. Un, nu, būs jārēķina. Tur būs jārēķina, kas notiks. Tagad svarīgi Martitāra būtu tikt garām Agrim Jauntēvam. Un tad gan varētu būt, ka pietiks ar šo otro vietu. Un pirmajā braucienā un attiecīgi ar trešo vietu pirmajā braucienā un tad varbūt arī izdosies tikt uz piedestāla. Bet šobrīd Eikmanis brauca precīzi un akurāti un pretī uzvarai. Eikmanis ir ļoti labu braucienu aizvadījis. Tiešām viņam var tikai šodien dziedāt slavas dziesmas. Perfekti divi braucieni bez jebkādām diskusijām par uzvarētāju šajā masīvajā klasē, kur kopā bija 48 sportisti. Eikmanis parādīja, ka nu starp šiem 48 neviens nespēja viņam tikt līdzi. Arī Mārtiņš Aleksandrovičs, kuram ir bagātīga pieredze motokrosā. Labi, tur gan ir cits motociklis, tā kā tur nevar visu slikt vienā grāvī, tā teikt, un katram ir savādāka šie motocikli un jaudas un viss pārējais, bet jebkurā gadījumā Eikmanis, neskatoties nevienu apstākli, ir beigās uzvarētājs, jānotiek lielam brīnumam. Jā, viņš ir uzvarētājs, tur brīnumi nenotiek. Raivis Eikmanis uzvar gan šo visu lielo summu, gan attiecīgi arī 30 plus klasi. Ļoti divi labi braucieni Raivim Eikmanim. Un viņš tiešām parādīja, ka kurš šodien šajā klasē ir boss. Un tūdaļ arī finišā gaidā Mārtiņu Aleksandroviču. Jā, finišā viņš arī ir finišējis. Viņš uzvar veterānu klasē 2. Stabili braucieni un Mārtiņš Aleksandrovičs ir čempions veterānos. Mareks Laurovs ir vicečempions veterānos. Divas otrās vietas veterānos, divas trešās vietas summā. Marekam Laurovam. Tā kā arī divi stabili braucieni un Mareks Laurovs Malacis teicami nostartēja. Tālāk jau ir Timo Mots līdz 4. pozīcijai tika. Tā kā viņš 30 plus grupā sanāk būs otrais. Jā, būs otrais aiz Eikmaņa un tagad jāgaida 30 plus grupā. Senioros, starp citu, Jānis Mironovs uzvarēja un otrais būs Raimonds Baltgalvis. Jā, Baltgalvis būs otrais, jo Mironovs otro braucienu nostartēja krietni labāk. Un tālāk jau ir Treja 10. Martitāns 11. Varbūt ar to pietiks, jo apsteidza Martitāns agri Jauntēvu. Nu, būs jāskaita punkti. Varbūt pietiks Martitānam, lai tiktu trīniekā divu braucienu summā. Un Jurijs Kaugers starp citu senioros izcīda 3. pozīciju. Tā kā vēlreiz finalizējot, EBX 30 plus pirmajā vietā Raivis
Eik manis otrajā pozīcijā, divu braucienu summā būs Timo Mocigaunis un tā trešā vieta vai nu Treija vai Martitāns visdrīzāk. Un citās klasēs veterānos Aleksandrovičs pirmais, Laurovs otrais un trešais būs Raivis Krastiņš. Un attiecīgi senioros pirmais būs visdrīzāk Mironovs. Jā, Mironovs. Man šeit būs pirmais, otrais būs Raimonds Balgalvis un trešais būs Jurijs Kaugers. Tas par rezultātiem šobrīd šajā masīvajā un bagātajā ar sportistiem klasē. MX 30+, MX veterāni un MX seniori, bet šobrīd jau kvadracita dodas savā iesildošajā aplī un mēs tikmēr ievelkam elpu un tad jau arī kvadraciklu klasē.